Ja Liepājas reģionālajai slimnīcai papildu budžets no valsts atradīsies tikai pēc gada, tad Kurzemē lielākajā medicīnas iestādē jau šozim var nebūt mediķu, kuras sniegs pakalpojumus. Tik skarbu vērtējumu par pašreizējām finansējumu sniedz slimnīcas vadība. Šogad tā no valsts saņēmusi par 1,5 miljonu eiro mazāku finansējumu nekā pērn. Tā kā slimnīca ir vienīgā reģionā, kas piedāvā tik plašu izmeklējumu un ārstēšanas veidu klāstu, medicīnas iestāde šajā pusgadā vēl sola cenas necelt, taču skaidrības par tālāku nākotni nav. Un turpinā Anna Audere no TV Kurzemē. Liepājas reģionālajā slimnīcā pēdējos mēnešos pieauga pacientu skaits, un arī stacionārā viņi uzturās ilgāk. Tās esot sekas ielaistām saslimšanām un tam, ka cilvēka laiks netiek pie speciālista. Tas nav tāpēc, ka mēs viņus turam ilgāk, mums tas būtu izdevīgi, mums tas nav izdevīgi. Mums ir izdevīgi ātri ārstēt, ātri dabūt rezultātu un izrakstīt, bet parādās vairāk un vairāk slimu cilvēku, kas ilgstoši ārstē, ko nevar izārstēt. 3, 5, 10 dienās, kas šos divus gadus, kamēr bijis šis Covid, viņš vienkārši sakrājies. Liepājas reģionālā slimnīca šobrīd strādā ar budžeta deficītu. Ja pērn no valsts stacionāro pakalpojumu sniegšanai tā saņēma 24 miljonus eiro, tad šogad tie 22,8 miljoni. Ambulatoro pakalpojumu sniegšanai pagājušajā gadā bija 7,8 miljoni, šogad 7,6. Ka mums nepietiek sonogrāfijā un tur nav pieejamības, pieprasījums ir lielāks. Viņš ir lielāks nekā bija. Visas ambulatorās pieņemšanas viņas ir tādā pašā apjomā, kā mēs viņus nodrošinājām iepriekšējos gadus. Šobrīd slimnīcas vadība dzīvo ar cerību, tomēr sliktākajā gadījumā iespējams nāksies pilnībā pāriet uz maksas pakalpojumiem, jo jau tagad vismaz 30% pakalpojumu ir maksas. Ja finansējumu neatradīs, tad īstenībā tas ir tāds mājiens, diezgan izteikti maksas medicīna, ja nebūs valstisku kaut kādu lēmumu. Būs atkal tas pats, kas tagad bija Covid gados. Tagad viņi nenāca tāpēc, ka viņi baidījās nākt, un tad viņi nenāks tāpēc, ka viņi nebūs par ko nākt. Veselības ministrija atzīst, ka finansējums medicīnas nozarei ir nepietiekams, un ka tas ir jāpalielina, bet vēl norit apspriedz dažādās darba grupās. Ka šobrīd norisinās darbs vairākās darba grupās gan Veselības ministrijā, gan Finanšu ministrijā, gan arī Latvijas ārstu biedrībā. Veicot gan nozares finansējumu izvērtējumu, gan aktualizējot noteiktu pakalpojumu tarifus, lai tie atbilstu reālajām izmaksām, kas ir būtiski pieaugušas īpaši pēdējā gada laikā. Kad darba grupas pabeigs izvērtējumu, tad varēsim plašāk komentēt valsts iespējas novirzīt nozares vajadzības sekšanai lielāku finansējumu. TV Kurzemē aptaujāto iedzīvotāju domas par slimnīcas pakalpojumu kvalitāti un cenām dalās, bet visi atzīst, ka bez speciālistiem tikt nav viegli. Ja tu ej pie privātās, protams. Maksā diezgan kārtīgi. Rīns ir lielas un kvalitāti laba. Tad, kad tu beidzot sasniedzi savu vajadzīgo speciālistu. Uzlik mammu rindā pie kardiologa, tagad pagājusi mēnesis. Nāca viņu savāk no slimnīcas un uzzināja, kad kardiologs iet pensijā. Man, protams, neviens pat ir neteica, ka viņi pie tā kardiologa netiks. Pagaidām ārstu samazinājums vai izmaiņas pakalpojumu sniegšanā vēl nav veikts. Arī ēdināšanā pacientiem tiek nodrošināta tādā apmērā un cenākā iepriekš, apmēram 3 eiro dienā. Anna Audere, Aigars Brečs, TV Kurzemē.